Apostoļu darbi 21. Nodaļa. Šķīrušies no viņiem, mēs taisnā ceļā nonācām Kosā, pēc tam Rodā un no turienes Patarā. Atraduši kuģi, kas devās uz Foinīkiju, mēs uzkāpām uz klāju un devāmies ceļā. Kad ieraudzījām Kipru, atstājām to pa kreisi un devāmies tālāk uz Sīriju un piestājām Tīrā, jo tur no kuģa bija jāizkrauj krava. Sastapuši mācekļus, mēs palikām tur 7 dienas. Mācekļi gara mudināti brīdināja Pāvilu, lai viņš neiet uz Jeruzālemi. Kad šīs dienas bija pagājušas, mēs devāmies prom, un visi ar sievām un bērniem mūs pavadīja, līdz bijām izgājuši ārā no pilsētas. Tur nometušies ceļos jūras krastā lūdzām Dievu. Tad mēs atvadījāmies un uzkāpām uz kuģa, bet ļaudis atgriezās mājās. Mēs atstājām Tīru un jūras ceļu pabeidzām Ptolemaīdā. Tur apsveicinājušies ar brāļiem, palikām pie viņiem 1 dienu. Nākamajā rītā mēs devāmies ceļā un nonācām Cēzarejā. Iegājuši evaņģēlista Filipa namā, viņš bija viens no tiem 7, mēs palikām pie viņa. Viņam bija 4 meitas, jaunavas, kas pravietoja. Mēs bijām tur uzkavējušies jau vairākas dienas, kad atnāca kāds pravietis no Jūdejas vārdā Hagaps. Viņš ienāca pie mums un noņēmis Pāvilam jostu, sasēja sev rokas un kājas un teica: Tā saka svētais gars. Jūdi Jeruzālemē tieši tāpat sasies vīru, kam šī josta pieder, un nodos to pagānu rokās. To dzirdējuši, gan mēs, gan vietējie lūdzāmies, lai viņš neiet uz Jeruzālemi. Bet Pāvils atbildēja: Ko jūs darāt, raudādami un manu sirdi plosīdami? Es esmu gatavs ne tikai tam, ka mani Jeruzālemē sasien, bet esmu gatavs pat mirt Kunga Jēzus vārda dēļ. Tā kā viņš mūs neklausīja, mēs rimāmies sacīdami: Lai notiek Kunga griba. Pēc tam mēs sagatavojāmies ceļam un devāmies uz Jeruzālemi. Ar mums kopā gāja daži mācekļi no Cēzarejas, kas mūs aizveda un izmitināja pie kāda sena mācekļa kiprieša Mnāsona. Kad nonācām Jeruzālemē, brāļi mūs ar prieku uzņēma. Nākamajā dienā Pāvils kopā ar mums iegāja pie Jēkaba, un tur ieradās visi presbiteri. Viņš tos sveicināja un pēc kārtas izstāstīja visu, ko Dievs pagāniem bija darījis caur viņu kalpošanu. To dzirdējuši, viņi slavēja Dievu un viņam sacīja: Redzi, brāli, cik daudzi tūkstoši ticīgo ir Jūdejā, un viņi visi ir dedzīgi Mozes bauslībā. Bet par tevi klīst runas, ka tu jūdiem, kas dzīvo starp pagāniem, māci atkrišanu no Mozes, ka viņiem nav jāapgraiza savi bērni, nedz jādzīvo pēc tēvu paradumiem. Kā nu ir? Katrā ziņā viņi dzirdēs, ka tu esi atnācis. Tad nu izdari, ko mēs tev lūksim. Mums šeit ir 4 vīri, kas devuši solījumu. Ej un šķīsties kopā ar viņiem un iemaksā par viņiem, lai viņiem var apcirt matus uz galvas, un lai visi zina, ka tie ir nieki, ko par tevi dzirdējuši, un ka tu arī pats dzīvo stingri, ievērodams Mozes likumu. Par pagāna ticīgajiem mēs savu spriedumu esam darījuši zināmu, lai sargās no elku upuriem, asinīm, žņauktu dzīvnieku gaļas un netiklības. Tad nākamajā dienā Pāvils, šos vīrus ņēmis un kopā ar viņiem šķīstījies, iegāja templī un paziņoja šķīstīšanās dienu piepildījumu, kad arī par ikvienu no viņiem tiks atnests upurs. Gāja jau 7. diena, kad jūdi no Āzijas viņu templī ieraudzījuši, sakūdīja ļaužu pūli un sagrāba viņu kliegdami: Izraelieši, palīgā! Šis ir tas cilvēks, kas visur māca pret mūsu tautu, pret Mozes likumu un šo vietu. Vēl arī grieķis ir ievedis templī un apgānījis šo svēto vietu. Viņi bija redzējuši Efesiet Trofimu kopā ar viņu pilsētā un domāja, ka Pāvils viņu ir ievedis templī. Visa pilsēta saviļņojās, ļaudis saskrēja kopā, sagrāba Pāvilu un izvilka viņu ārā no tempļa, un durvis tūlīt tika aizslēgtas.
kad tie jau dzīrās viņu nogalināt, ziņa, ka visa Jeruzālim ir nemieru pilna, nonāca līdz kohorts tribūnam. Paņēmis kareivis un centurionus, viņš nekavējoties steidzās pie tiem. Ieraudzījuši tribūnu un kareivis, tie pārstāja sist Pāvilu. Tribūns pienācis klāt, viņu arestēja un pavēlēja saistīt ar divām ķēdēm. Viņš taujāja, kas viņš tāds ir un ko nodarīs. Daži ļaužu pūlīs sauca vienu, daži ko citu. Trokšņa dēļ, neko skaidru nevarēdams saprast, tribūns pavēlēja viņu aizvest uz karaspēku nometni. Kad viņš bija nonācis līdz kāpnēm, pūlis tā spiedās virsū, ka kareiviem vajadzēja viņu nešnest, jo aiz viņiem nāca liels ļaužu pūlis saucot Nost ar viņu! Kad kareivi jau grasījās ievest Pāvilu karaspēku nometnē, viņš jautāja tribūnam. Vai man ir ļauts tev ko teikt? Tas teica. Vai tu proti grieķiski? Vai tik tu neesi tas ēģiptietis, kas pirms nedaudz dienām sadumpojās un izveda 1400 sikariešu vīru? Bet Pāvils atbildēja. Es esmu jūds, Tarsietis no Kilikijas un ievērojams pilsētas pilsonis. Es tevi lūdzu, atļauj man runāt uz tautu. Atļauju saņēmis, Pāvils nostājās uz kāpnēm un māja ļaudīm ar roku. Kad beidzot iestājās klusums, viņš aramiešu valodā sacīja.